Oda, tu biji vecena, ko? Kūtī, ja? Kūtī, tur ir kārtība ir. Oi, tu vecena, ja. Vecena, vecena, ja. Kaisī, meču. Jā, kaisīts var vistām kopā. Staigāt. Dinci, tā ir tava mamma. Tā ir tava mamma. Ko? Ir tava mamma. Ai, tava mamma ir, jā. Šitā, ten tava mamma, jā. Jā, tu esi milzīga, jā. Mamīt jau sakratusies aiz vecumu. Un ne dinci. Esi. Neču. Copy, paste, gan viss. Jā. Plātīzeren. Plātīzeren. Dinis. Jo.